Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu Tēva un no mūsu Kunga un Pestītāja Jēzus Kristus. Šajā dienā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasām Mateja evaņģēlija 1. Nodaļā, kur sākot ar 18. Pantu tā ir rakstīts. Bet Jēzus Kristus piedzimšana notika tā. Viņa māte Marija bija saderināta ar Jāzepu. Pirms tie sāka dzīvot kopā, viņa bija ieņēmusi bērnu no svētā gara. Viņas vīrs Jāzeps, būdams taisns un negribēdams viņai celt neslavu, gribēja no tās slepu šķirties. Kad viņš par to domāja, redzīja kunga eņģelis viņam parādījās sapnī un sacīja, Jāzep, Dāvida dēls, nebīsties ņemt pie sevis Mariju savu sievu. Tas, kas viņā ieņemts, ir no svētā gara. Viņa dzemdēs dēlu, un tu nosauksi viņu vārdā Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Bet tas viss ir noticis, lai piepildītos, ko kungs caur pravieti ir runājis. Redzi, jaunava taps grūta un dzemdēs dēlu, un viņu sauks vārdā Immanuēla, tulkojumā Dievs ar mums. Jāzeps uzmodies no miega, darīja tā, kā kunga eņģels viņam bija pavēlējis, un viņš ņēma savu sievu pie sevis. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par visu, ko Tu ļauj mums piedzīvot. Mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Lūdzam sūti savu garu, kā arī mēs katrs varam dzirdēt un satvert to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība. Un dzīvība. Āmen. Saskaņā ar vienu no tradīcijām, Mateja evaņģēlija vēstījums par Kristus piedzimšanas apstākļiem patiešām ir lasāms un pārdomājams nevis Ziemassvētku vakarā vai dienā, bet tieši adventa noslēgumā. Un tam ir daudzi labi iemesli. Vispirms jau tas, ka Ziemassvētku laiks nevilšus visam baznīcā notiekošajam piešķir tādu savu daļu sakāpinātības un pat arī neīstumu. Jo Ziemassvētki ir brīdis, kad dievnamā sapulcējas daudzi, kuriem ikdienā Bībeles stāsts ir visnotaļ tāli, un tāpēc runāt šajos svētkos tā vien gribas par kaut ko pietiekami vispārēju, ikvienam saprotamu, pieņemamu, Un tad bieži mēs mācītāji izvēlamies visādus paņēmienus, kā nu cilvēkus iepriecināt ar kaut ko īpašu, kaut ko cēlu, poētisku, nedzirdētu. Un tā nu mēs viens otru cenšamies pārspēt un paciest. Mācītājs runā tik īpaši, un vienlaikus šo īpašo runāšanu tad arī cilvēki ir ar mieru klausīties, visi ir apmierināti, tikai jēgas kādreiz nav pārāk daudz. Tāpēc ir ļoti labi un gudri, ka Mateja evaņģēlija pirmās nodaļas tekstu mēs varam apskatīt vēl tad, kad šīs svētku noskaņas netraucē, tā ļoti lietišķi un konkrēti uzlūkot, kas tad Bībeles tekstā ir sacīts. Galu galā šeit ir stāsts par gatavošanos Jēzus piedzimšanai, par to, kas notiek adventā, ja tā drīkst teikt, viņa atnākšanas laikā. Un šis stāsts par Jēzus piedzimšanu ir atstāstīts ne tāpēc, lai mēs tā vienkārši sajūsminātos un paceltos brīnumainu noskaņu augstumos, bet kā tas ir ar pilnīgi visiem evaņģēlija tekstiem, arī šeit ir kāds ļoti konkrēts vēstījums ikvienam cilvēkam, kas vēlas būt un saukt sevi par Kristus mācekli vai sakotāju. Jo atcerēsimies, ka advents runā par to, kam bija un kam ir jānotiek, lai Kristus atnākšana šajā pasaulē būtu iespējama. Un mūsu tikko dzirdētajos vārdos ir vismaz pāris ļoti dziļas un būtiskas atslēgas. Nu, kā tad notika Kristus piedzimšana, jautā Matejs? Ar ko tā sākās? Kas to ievadīja? Kas noveda pie tās? Un uz šiem īsten adventiskiem jautājumiem Mateja evaņģēlijas atbild tā ļoti cēli, bet reizē arī pavisam nepārprotami. Kristus piedzimšana sākās
ar to, ka cilvēka dzīves ikdienišķajā plūdumā notika kaut kas neparasts, šokējošs un brīnumains. Tikai pirms jūs tagad tā mierīgi un apmierināti domājat, ka runa ir par to ieņemšanu no svētā gara, kas ir pats droši vien pazīstamākais kristīgās teoloģijas brīnums, un slavens viņš ir tāpēc, ka varbūt jebkuru citu notikumu jaunajā derībā mēs varam dažādi skaidrot, bet šī viena lieta taču ir ietverta ticības apliecībā, un līdz ar to mēs nevaram būt kristieši, ja mēs neticam šiem vārdiem, ka Jēzus ir ieņemts no svētā gara. Pirms mēs pie tā pieķeramies, es gribētu uzdrošināties sacīt, ka īstais brīnums, uz ko šis teksts norāda, ir mazliet cits. Un tā centrā ir cilvēks, kam Matejs ierāda izšķirošo lomu Kristus piedzimšanas stāstā. Tas ir Jāzeps. Redziet, viens cits jaunās derības teksts Lūkas evaņģēlijas visu Ziemassvētku notikumu centrā ievieto sievietes. Tur ir Mārija, tur ir viņas radiniece Elizabete. Šīs neauglīgās sievietes, kur viena ir pārāk jauna, lai viņai būtu bērni, otra pārāk veca. Šīs divas sievietes Lūkas evaņģēlijā sastopas ar Dieva eņģeļiem, apliecina savu uzticību Dievam un gatavību sekot. Viņas dziedz skaistas slavas dziesmas par kunga varenajiem darbiem. Un mēs to visu lasam un saprotam, ka vīrieši paliek ēnā. Jo patiešām, nu kāda gan viņiem daudz daļa gar šo notikumu, par kuru mēs taču tīri formāli un konkrēti sakam, ka viss ir noticis tā, ka vīrietim tur ir maza līdzdaļa. Bet iepretī tam Matejs runā viscaur par Jāzepu. Par cilvēku, kuram ir ierādīta neparasta un pavisam noteikti arī grūta loma. Starp citu, gluži kā vecajā derībā. Tur arī bija viens Jāzeps ar grūtu dzīves stāstu. Bet nu, par visu pēc kārtas. Evaņģēlijas tātad saka, Jēzus piedzimšana notika negaidītā, neparastā veidā. Jēzus māte Marija bija sadarināta ar Jāzepu, tik tālu viss ir skaidrs, bet pirms tie sāka dzīvot kopā, viņa bija ieņēmusi bērnu. Un uz mirkli, ja vien tas ir iespējams, pamēģināsim noņemt no mūsu acīm tās skaistuma, svētuma, šķīstuma un līdz ar to arī dvēseles komforta brilles, ar kurām mēs bieži vien šo tekstu lasam. Ja mēs tā nepasteidzamies ar to, ka mēs jau zinām, kas tur patiesībā notika, un tur īstenībā viss bija ļoti labi un kārtībā, mēs zinām, ka tas bija pareizi, tikai tad, ja mēs to paņemam prom, mēs sapratīsim šī teikuma dramatisko saturu. Jāzeps ir sadarinājies ar savu topošo sievu, tālaika pasaulē sadarināšanās ir pielīdzināma pašai laulībai, līgums, ja tā drīkst sacīt, jau ir noslēgts, tikai vēl kavējas tā īstenošana, jo bija šis laiks, kad meitenei vēl tiek dota iespēja padzīvot savu tēvu un mātes namā, tā teikt vēl atvadīties, pirms viņa dodās jaunā un bieži vien nezināmā sarežģītā dzīvē. Saskaņā ar likumiem bija jādod šāda iespēja vēl izbaudīt atvadu un sagatavošanās laiku, kur viņi nedrīkst nošķirt no tēva nama, tāpat kā vēlāk, tad, kad viņi savukārt nonāk jaunajā namā, tad savukārt vīram nedrīkstēja dot nekādas uzdevumus un saukt viņu armijā vai kā savādāk ģimeni šķirt. Tātad sadarināšanās laiks ir, lai tu pavadītu vēl vecāku namā un pēc tam pirmais laiks jaunajā ģimenē, lai obligāti jaunais pāris dzīvot kopā. Nu, tātad ļoti klasiskas tradīcijas. Bet lūk, Marijai, vēl dzīvojot pie saviem vecākiem, notiek kaut kas no vienas puses pazīstams, no otras puses sarežģīts. Viņa gaida bērnu. Un ir ļoti svarīgi nepasteigties šai lietai garām, jo redziet gan Jāzepam, gan visiem apkārt esošajiem cilvēkiem. Bija diezgan skaidrs priekšstats par to, kā bērni rodas. Un līdz ar to tā ir diezgan nepatīkama, maigi sakot, pat arī dusmas raisoša ziņa. Vēl vairāk, vecajā derībā mēs atrodam ļoti skarbus likumus par šādām situācijām,
kur tiek atvainojiet sacīts, ka šādos gadījumos ir piemērojams augstākais soda mērs. Šāda nešķīstība nav pieļaujama. Tur tiek lietoti vārdi, kurus baznīcā laikam pat nebūtu pieklājīgi minēt un izrunāt. Redziet, mēs, kas esam pazīstami ar baznīcas tradīciju un skaidrojumiem, mēs uzturam šo situāciju tā ļoti skaisti, svēti, no svētā gara bērniņš ir piedzimis. Bet kaut arī tā ir liela patiesība. Pestītāja ienākšana pasaulē bija un ir īpašs brīdis, par ko mēs varam būt tikai priecīgi un pateicīgi. Jāzepa un vēlāk arī Jēzus dzīves laikā apkārtējiem cilvēkiem, it īpaši tuvākajiem cilvēkiem, šis fakts, ka Marija gaidīja bērnu vēl pirms viņa ir likumīgi salaulāta un sākusi dzīvot kopā ar savu vīru, nelikās laba zīme. Pilnīgi visu tautu valodās ir pat speciāli apzīmējumi, kā jūs zināt, ārlaulības bērniem, lai speciāli pateiktu, ka šis bērns ir nicināms, ka tur viņš ir cēlies nelabā veidā, lai paustu nosodījumu. Un ja mēs vēlāk evaņģēlijos lasam, ka Jēzus nespēja uzrunāt tieši savus tuvākos cilvēkus, tieši tos, kuru vidū viņš bija izaudzis, iespējams pat daļai tam ir sakars tieši ar šo stāstu. Katrā ziņā Jāzepam arī šī lieta neliekas laba. Mēs lasam, ka viņš iegrimst ļoti dziļās pārdomās. Ko tad tagad iesākt? Mēs lasam, viņas vīrs Jāzeps, būdams taisns un negribēdams viņai celt neslavu, gribēja no tās slepu šķirties. Un, ziniet, tas ir tāds meistarīgi uzrakstīts teikums. Tāds, kura nozīmi ir rūpīgi jāmēģina izlobīt, lai tajā līdz galam norientētos. Kaut kas tiek ļoti skaidri pateikts un kaut kas tiek arī pietiekami noklusēts. Jo, piemēram, kādā nozīmē tad Jāzeps bija taisns? Un kā gan viņš bija iedomājies necelt neslavu sievietei, kura gaida bērnu, ja vienlaikus viņa risinājums, kas viņam bija prātā, ir no viņas šķirties, slepu šķirties? Jo vairāk mēs lasam šo teikumu, jo vairāk ir jautājumi. Pie tam šis vārds slepus vai slepeni nenozīmē, ka viņš kaut kā īpaši gribētu slēpt šo faktu, bet runēja par to, ka viņš grib to izdarīt klusām. Nu, tā teikt, bez trokšņa, bez skandāla. Nu, ir noticis tas, kas noticis, mēs to visu kaut kā pārtrauksim, izbeigsim, un viss būs kārtībā. Un, starp citu, šis ir atgādinājums, ka arī Jēzus laikā laulības šķiršana bija gan vecās derības likumos, Bībeles likumos paredzēta, gan arī bieži praktizēta lieta. Bet lai kā tas arī nebūtu, Jāzeps ir dziļās šaubās, un vēlreiz sacīšu, mums būtu vērtīgi mēģināt viņa emocijas saprast, jo Jēzus piedzimšanas apstākļi nav gluži tradicionāli, un pavisam noteikti tie nav neapšaubāmi visiem cilvēkiem acīm redzami svēti apstākļi. Jā, vēlreiz sacīšu, lasot pieminēto Lūkas evaņģēliju, tur gan gaisā strāvo brīnuma un svētuma gaisotne, kā jau tas pienāks Kristum. Bet jūdu vidē, pat pieaugušajam Jēzum, nereti tik atgādināts par tām mīklainajām baumām, kas apņem viņa piedzimšanu. Nesmuki, ļoti, ļoti nesmuki. Un kā tu tagad iedomājies tāds būdams mūs mācīt par to, kas ir svētums un kas ir Dievs? Redzēt, cilvēki ir ļoti nežēlīgi viens pret otru. Viņi nemēdz piedot grēkus. Viņi mēdz izmantot citu cilvēku vājības, izmantot šādas stāstus un situācijas. Viņi nedomā par ieņemšanu no svētā gara, ja notiek tā, kā evaņģēlijā aprakstītajā situācijā. Viņi kļūst cietsirdīgi, viņi kļūst nievājoši. Cilvēkiem patiek izsmiet un citam citu atstumt, par pamatu ņemot, ja vajadzīgs arī tēvu grēkus un cilvēku izcelsmi. Tāda ir tā normālā pasaule, kurā mēs dzīvojam un kurā piedzima arī Kristus. Bet Jēzus tēvs ir neparasts cilvēks ar zīmīgu vārdu.
Jāzeps, lai arī tas bija populārs vārds, norāda mums uz ļoti īpašu vecās derības personu. Atceraties stāsts par Jāzepu un viņa brāļiem. Vismaz vārda pēc ir zināms ikvienam, arī tiem, kas Bībeles tekstu nav lasījuši. Un atgādināšu, saturs ļoti vienkāršs. Ir kāds cilvēks vārdā Jāzeps, kura brāļi viņu ienīst, apskauž, skaudības dēļ nolemj kādā brīdī iznīcināt, un lai nevajadzētu viņu tiešā veidā nogalināt, viņu vienkārši iemet bedrē, atstājot likteņa varā. Tomēr Jāzeps negaidīti izdzīvo, un pēc kāda laika apstākļu sakritības un savas gudrības dēļ vai Dieva svētības dēļ nokļūst ļoti ietekmīgā amatā tā laika varenākās impērijas galmā. Un skat jau pēc brīža mēs lasam, ka tie paši brāļi, kas ir gribējuši viņu iznīcināt, ir spiesti tagad nākt pie viņa un meklēt palīdzību. Un mēs varētu gaidīt, nu būs tā saldā atriebība, kad Jāzeps varēs parādīt, kas ir kats, kas ir kas. Bet nē, Jāzeps mūs pārsteidz un šokē. Pasaulē, kurā valda aci pret aci princips, kur viņam būtu visas tiesības būt bargam, mēs pēkšņi lasam, viņš raud, viņš nāk pretī saviem brāļiem un viņš piedod. Viņš piedod cilvēkiem, kas ir gribējuši viņu nogalināt. Piedošana. Lūk, manuprāt, īstenais Ziemassvētku gaidīšanas brīnums. Jo redzēt, tad, kad mēs lasam, ka Jāzeps ir taisns, tad norāda ir tieši uz vecās derības taisno Jāzepu, kas tika saukts tieši šādā vārdā, jo, ja kāds jūs esat lasījis, jūs zinat, viņš nepiekrita tur seksuālām attiecībām ar vienu svešu sievu, kas viņam pati piedāvājās. Un arī šis Jāzeps, jaunās derības Jāzeps, meklē gudrību, kā aiziet no situācijas. Gan viens, gan otrs viņi redz sapņus, caur kuriem viņi saņem norādes un vadību. Bet šim Jāzepam sapnī parādās tātad eņģelis, Dieva sūtnis, kas viņam saka, Jāzep, uzrunā viņu šajā vārdā. Jāzep, Dāvida dēls, nebaidies, nebīsties. Ņemt pie sevis Mariju savu sievu. Tas, kas viņā ieņemts, ir no svētā gara. Viņa dzemdēs dēlu, un tu nosauksi viņu vārdā Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Un tas viss ir noticis, lai piepildītos, ko kungs caur pravieti ir runājis. Redzi jaunava taps grūta un dzemdēs dēlu, un tu viņu sauksi vārdā Immanuēlu, kas tulkojumā nozīmē Dievs ar mums. Un te atkal mums mazliet jāpaskaidro, ka pravieša Jesajas pieminētā jaunava bija tieši jauna neprecēta sieviete. Tāda, kas vēl dzīvo pie saviem vecākiem. Jūs saprotat, runa nav par tehniskām lietām, bet runa ir par šo statusu. Un līdz ar to ķēniņam Ahāzam toreiz bija jāsaņem absolūti šokējoša, ārkārtīgi pretrunīga zīme. Jo ķēniņš tobrīd ir nobijies, ka apkārt ir tik daudz ienaidnieku, un acim redzot, Dievs ir nolēmis savu tautu piemeklēt par viņas grēkiem un atmest, un mēs esam tik daudz ļauna darījuši, kā gan mēs varam vispār vēl cerēt uz Dieva žēlastību. Un pravietis viņam saka, tu zini, kā tu to zināsi, Dievs tev dos zīmi. Jauna sieviete, jauna meitene, kuras nelaikā ieņemtais bērns, būtu jādēvē nicinošos vārdos par bastardu un vēl citos veidos. Viņa to nosauks Immanuēlu. Dievs ir ar mums. Ar mums, grēcīgajiem cilvēkiem. Dievs ir ar mums par spīti visiem mūsu grēkiem. Un šis grēkos piedzimušais, to saka Jesai, viņš būs zīme Dieva palīdzībai, caur viņu mēs piedzīvosim pestīšanu. Nevis sevis dēļ, bet Dieva žēlstības dēļ.
Redziet, no Mateja evaņģēlija mēs nezinām Marijas stāstu detaļās, kas īsti un kā viņas dzīvē notika. No cilvēcīgā viedokļa tur ir iespējami vairāk skaidrojumi. Bet tas, kas mums tiek pateikts, ir, ka Jāzeps šajā lielajā šaubu brīdī, ko tagad darīt ar savu dzīvi, redz sapni, kurā Dievs viņam saka, nebaidies. Nebaidies pieņemt to situāciju, kurā tu esi nonācis. Nebaidies ņemt Mariju pie sevis. Nebaidies no tā, kas tev izskatās pēc grēka vai ļaunuma. Jo Dievs savas tautas vēsturē atkārtoti to ir darījis un solījis, ka tieši tur, kur liksies, ka viss ir nelāgi un ļaunāk vairs nevar būt, izrādīsies, ka tieši tur, mājo Dieva klātbūtne, viņa svētība, viņa dziedināšana un tava dzīve mainīs virzienu. Vecās derības Jāzeps mācījās paļauties uz Dieva darbiem. Viņš mācījās piedot un apžēlot, kā viņš pats sacīja, vai tad es esmu Dievu vietā. Jūs domājāt ļaunu darīt, bet Dievs to ir vērsts par labu. Tas bija tas, ko vecās derības Jāzeps teica saviem brāļiem. Un šajā brīdī arī šim Jāzepam ir jāsadzird, ka tas, kas ir šķietami nesaprotamā, nelabā veidā noticis, kā tas vēlāk Jēzum, kā jau teica, tiks pārmests, trinot mēli ar tenkām, ka tieši tas ir tas neparastais veids, kā Dievs savu tautu atpestīs no grēkiem. Viņai piedzims dēls, un tu sauksi viņa vārdu Jēzus, kas tulkojumā nozīmē Dievs vai kungs izglābj. Lūk, kāda svarīga adventa atslēga ir vērts to attiecināt uz savu dzīvi. Redziet, Dievs arī tagad pie mums darbojas ļoti negaidītos un cilvēka prātam nesaprotamos veidos. Vēlāk, atskatoties uz mūsu dzīves notikumiem, līdzīgi kā par šo notikumu, mēs varēsim redzēt, cik tas bija pareizi, kas notika. Bet tad, kad mēs ejam cauri, tas mums liekas ļoti sarežģīti un ļoti nepieņemami. Mūsu prāts nespēja saprast, kāpēc, ko tagad darīt. Ja mēs visu mērīsim pēc sava cilvēcīgā prāta un uztvers, mēs bieži vien palaidīsim garām pašas lielākās iespējas un dāvanas, kuras Dievs mums grib dot. Un tāpēc Jāzepam bija jāiemācās pieņemt šis bērns, pieņemt šī dzīves situācija, pret kuru viņam ir tik preturnīga sajūta, pieņemt arī Mariju. Viņam bija jāmācās piedot citiem, piedot sev, vai vismaz pazemīgi pieņemt to, kas ir. Jo vienīgi žēlastība un uzticēšanās Dieva darbiem ir tā vide vai augsne, kurā iesakņojas un izpaužas Kristus klātbūtne mūsu dzīvē. Jo redziet, tad, kad Jāzeps dzird šo eņģeļa vēsti, šis bērns ir no svētā gara. Viņam netiek izklāstīta kaut kāda īpaša doktrīna vai teoloģijas smalku. Jo ikdienas valodā šāds vārdu savienojums bija pazīstams. Šī lieta man ir no svētā gara. Šo lietu es esmu saņēmis no Dieva. No svētā gara nozīmē no Dieva. Šis bērns ir no Dieva. Jā, jā, tas bērns, par kuru tu baidies un nezini, kas tas ir, no kā tu kautrējies, ko tu negribi pieņemt, tas ir no Dieva. Un tagad varbūt jūs varat labāk saprast to iekšējo cīņu, ko Jāzeps izcīna. Jo vēlreiz mēs kristiešu gadu simtiem esam runājuši par Jēzu īpašos vārdos. Mēs esam izcēluši to, cik ārkārtīgi svarīgs un svēts un īpašs ir šis bērns, kas toreiz piedzima. Un tāpēc mums ir ļoti viegli viņu pieņemt. Mēs jau zinām, kas viņš ir. Mēs zinām, tas ir Jēzus. Neapšaubāmās Dieva klātbūtnes nesēs. Mums nav viņš jāaudzina, mums nav jāmokās šaubās, vai tas ir pareizi, ko mēs darām un kas te īstenībā notiks. Bet Jāzeps neko nezin par šīm doktrīnām. Viņš nav lasījis smalku teologu darbus. Viņa iecerētā ir palikusi stāvoklī pirms laika, un tas ir nesmuki. Ko man iesākt? Šķirties. Pamest visu, aizbēgt. Nē, šis bērns ir no Dieva. Nebaidies. Nebaidies, Jāzep.
Šis bērns ir no svētā gara. Pieņem to. Un tu redzēsi, kā Dievs caur viņu darbosies. Kā caur savu garu Dievs viņu lietos. Lai savu tautu atpestītu no viņas kauna un viņas grēka. Uzticies, Jāzep. Un viņš pamodās. Tas, ko viņš bija redzējis, bija tikai sapnis. Ir jautājums, ko ar šādiem sapņiem darīt. Varbūt tos var atraidīt. Bet notika brīnums. Neviens neizšķīrās, nekas neizjuka, nekas nesabruka. Jāzeps izlēma, ka šis bērns ir no Dieva. Un piedzima Kristus. Lūk, tad kas man ir jādara, lai Kristus ienāktu manā dzīvē? Kas man ir jādara, lai notiktu brīnumi? Un advents saka, arī man ir jāpiedod savai dzīvei un cilvēkiem tajā. Arī man ir paļāvībā jāpieņem tas, ko es nesaprotu, kas man ir lemts. Jo tieši tajā brīdī, kad es pārstāju meklēt citu dzīvi, es beidzot sāku dzīvot savēju. Es sāku dzīvot to dzīvi, ko Dievs man ir devis. To dzīvi, kurā Dievs ir ar mums. Āmen.